problēmas. Kādas ir prioritātes nākamajam periodam? Ja mēs runājam par zinātnu un augstāko izglītību, tad, protams, ir vairāk principi, kam būtu jābūt ievērotiem. Viens ir turpinātība, lai, tas finansējums, ko mēs piešķirsim nākamajā plānošanas periodā, būtu salāgots ar tām darbībām, kas līdz šim jau ir darīts. Kā jūs pareizi sakāt, ka nereti ir bijuši iegādāts iekārtas, bet aizmirst par to, ka ir jāsagatavo cilvēku, kas uz šīm iekārtām strādā, vai otrādi, vai tiek nodrošināts atalgojums cilvēkiem, bet nav pietiekami labs inventārs, ar ko darboties. Tā kā tur, kur jau ir veikts ieguldījums, ir jāskatās, kā lai mēs papildinām un nākamajā plānošanas periodā novēršam šīs kļūdas. Kā es teicu, man šķiet, ka Eiropas Savienības finansējums ir vairāk jāvirza tieši attīstībai un nevis pamatvajadzību nodrošināšanai un zinātnē koncentrējoties uz dažām prioritārām nozarēm. Un, kā lai saka, arī uz institūcijām, jo mums ir nesen bijis starptautisks pētījums, kurš parāda, ka neskatoties to, ka pēdējo gadu laikā finansējums zinātnē ir bijis ļoti zems, mums joprojām ir 15 izcili pētniecības institūti, kas ir ne tikai Latvijas, bet arī pasaules līmenī konkurētspējīgi. Es domāju, ka ES fondu finansējums būtu arī prioritārā kārtībā jāvirza šiem institūtiem, kur ir parādījuši, ka viņi var izstrādāt izstrādnes, kas ir konkurētspējīgas pasaules līmenī. Un Latvijai no savas puses savukārt no savu budžetu ir jādomā par pamatvajadzībām, bāzes finansējumu nodrošināšanu, kurš joprojām nav pamatvajadzību līmenī. Un es redzu arī citas jomas, kur šo finansējumu dabūt, jo vienmēr ir jautājums, kur dabūt naudu, jo jūs gribat palielināt finansējumu. Tad viena no jomām, kur es redzu, ka šobrīd arī tiek piešķirts uzņēmuma ienākuma nodokļu atlaides augsta apjoma investīciju projektiem, kuri, paskatoties, kādu projektu tiek atbalstīti, kādu uzņēmumu tiek atbalstīts, redz, ka mēs tādā veidā vairojam turīgo un bagāto uzņēmumu, turīgumu un šo naudiņu varētu novirzīt tomēr praktiskāk, piemēram, zinātnei. Un, piemēram, otra joma ir darba prakšu vietu nodrošināšana profesionālajā izglītībā. Tā ir otra joma, mēs nerunājam par augstāko, bet par vidējās izglītības līmeni, tad profesionālā izglītība ir tā, kurai būtu īpaši jāattīstās. Jo mēs arī, piemēram, vairāk kārt runājam par to, ka Latvijas konkurētspēja ir cilvēkos, tad mēs arī ikdienā redzam, ka uzņēmēji, kad nāk uz Latviju un prasa, vai man būs cilvēki, kas strādā. Un te nevienmēr ir cilvēki ar augstāko izglītību. Lielākais cilvēku skaits, kas ir vajadzīgs, tie ir profesionāli izglītot cilvēki, kas var strādāt ražot. Par finansējumu runājot, Valsts kultūra kapitāla fonda finansēšanas modeli aicina mainīt. Arī jūsu komisijā apspriesta lieta. Mūsu kultūras finansējums daudzkārt mazāks nekā pat kaimiņu valstīs, šķiet 6,6 miljonu eiro šogad. Aicina piesaistīt finansējumu, novirzot azartspēļu un tam līdzīgus nodokļus kultūras nozarei. Vai jūsu komisijā šai iniciatīvai varētu tikt sniegts atbalsts? Ja mēs runājam par stabilu finansējumu nepieciešamību, tad jārunā ne tikai par kultūru, bet arī par sportu. Šīs ir divas jomas, kuras arī katru gadu no jauna cīnās par to, pamatfinansējumu, kas viņiem būtu vajadzīgs, un nav nekādas skaidrības, vai tas finansējums arī nākamgad būs tikpat liels, cik šogad. Un, piemēram, sportā tas ir ļoti svarīgs. Mēs arī zinām, ka sportistiem ir jāzina vismaz 4 gadu ciklā, kā lai viņi sagatavojas olimpiskajām sporta spēlēm, un šī nedrošība par finansējumu pieejamību nākamgad traucē normālam darbam. Tas pats attiecas uz kultūru. Nezinot, vai finansējums būs nākamā gadā tikpat liels, cik šogad, ir grūtības atbalstīt kādus lielāku apjomu, vairāk gadu ilgstošus projektus. Un tādēļ es pilnīgi piekrītu iniciatīvai, kas nāk no kultūras nozares. Par to pašu mēs runāsim arī sporta nozarē, ka ir jānodrošina finansējuma stabilitāte. Pat nerunājot par īpašu pieaugumu, bet par stabilitāti, un mēs redzam, ka šī sasaiste tiešām varētu būt ar azartspēļu nodokļiem un akcijas nodokļu. Tas ir tāda vispār izplatīta prakse arī Eiropas valstīs, kad, kā lai saka, šīs nosacītas sliktās jomas atbalsta labās jomas kultūru un sportu. Droši vien neviens kultūras nozares cilvēks jūs gribēs turēt pie vārda pēc kāda laika, bet nobeigumā vēl gribējām jautāt vienu tādu, no politikas kuluāriem vairāk jautājumu. Tuvojas vēlēšanas, un kas varētu būt Zaļo un Zemnieku savienības premjeramata kandidāts oktobrī gaidāmajās Saeimas vēlēšanās? Mums šobrīd ir vairāki oficiāli izvirzīti kandidāti - Auguļkungs, Vējoņkungs, Dūklaukungs, bet es domāju, ka joprojām partija apvienība atgriezīsies arī pie diskusijas par Lemberkungu kā par iespējamo līderi. Lēmums nav pieņemts, bet katrā ziņā es domāju, ka tas ir pat tuvāko mēnešu un nedēļu jautājums, kad arī partija apvienība... Lemberkungs pats vēlas?
kandidēt kā premjeras? Lemberga kungs, jūs jau paši arī publiskajā telpā dzirdējuši, ka viņš jau vairs nav tik kategoriski noraidošs par šo iespēju. Un, lai saka, arī objektīvie dati rāda, ka viņam, protams, Zaļo zemnieku savienības, kā lai saka, līderu sarakstā ir vislielākā vilkme. Vai biedri arī atbalsta šādu lēmumu? Kā es teicu, oficiāls lēmums vēl nav pieņemts un diskusijas notiek, jo svarīgs jau ir ne tikai premjera amata kandidāts, svarīgs ir visas komandas saraksts, vai mēs esam pietiekami spēcīgi piedāvāt ļoti labus kandidātus visu ministru amatiem. Un tas ir, kā lai saka, komandas darbs, jo viens cilvēks nav komanda. Par komandu runājot, ZZS labi jūtas jaunajā koalīcijā. Iepriekš izskanējis, ka Vienotība uzņēmusies iepriekšējās koalīcijās tādu flagmaņa lomu, lielā brāļa lomu. Vai ZZS šobrīd jūtas līdzvērtīgi vai tomēr tāds mazais brālis? Ja es teiktu, ka tās savstarpējās attiecības ir sakārtojušās un ZZS jūtas līdzvērtīgs partneris, bet jāsaka, ka darbs varētu būt konstruktīvāks. Šis ir īpašs laiks tādā ziņā, kad ir vēlēšanas, un šogad ir 2 vēlēšanu laiks, Eiropas parlamenta vēlēšanas, Saeimas vēlēšanas, un tad tie jautājumi, ar kuriem koalīcija strādā, varbūt ir nevienmēr saimnieciski pārdomāti un pragmatiski, bet vairāk orientēti uz tādu, kā lai saka, priekšvēlēšanu kampaņu un uz vēlētāja interesēm. Viens piemērs ir elektroenerģijas tirgus atvēršanas atlikšana. Šis ir viens no piemēriem, kur mēs redzam, ka problēma netiek risināta, tā tiek atlikta. Paldies jums. Mūsu studijā bija Saeimas Izglītības, kultūras un zinātnes komisijas vadītāja Dana Reizniece-Ozola. Bet pulkstens ir 8:02 un laika ziņām. Labrīt, rīt panorāmā. Labrīt, 8:03 un laiks par šās pusstundas aktualitātēm mums pastāstīt. Kino nozara noteikti būs ieguvēja. Viņa ir jomu pārzinoša un profesionāla kandidāta, kas mācēs panākt, lai sabiedrība un Saeima vairāk saprot kino nozares svarīgumu. Tā profesionāļi vērtē Nacionālā kino centra vadītāja konkursu, kurā uzvarējusi kino zinātniece un kritiķe Dita Rietuma. Rietums šorīt būs mūsu studijas viešņa. Runāsim par viņas redzējumu, kā attīstīt Latvijas kino nozari, kā piesaistīt Latvijas kino lielākus līdzekļus un kā panākt, lai arī kino ļaudis savā starpā nedzīvo kā suns ar kaķi. Katrs savu projektu uzskatot par vissvarīgāko un meklējot tam nepieciešamo naudu visiem iespējamiem līdzekļiem. Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome šodien ar mediju kompānijas Modern Times Group pārstāvjiem varētu pārunāt izveidojušos situāciju ar uzņēmumu Lat Telekom.